Laimīgi būt apakaļ mūsu podkāstā Divi par futbolu. Šodien tas video būs savādāks. Mēs parunāsim par leģendāru treneru Juris Kabārdi, jo viņš atkāpās no trenera amata Ogrē United, jo mainās treneri iet tagad uz latiņu augstākā, daži cilvēki varētu teikt. Jā, laiks iet uz priekšu un jāmainās arī kluba tādām filozofijām un, protams, jāpastiprina sastāvs, jo nākamā sezona jau virslīgi. Un tad vairāk par Juri parunāsim šodien. Un tad sāka viņš savu treneru karjeru 3. līgā. Ļoti veiksmīgi aizvadīja, protams, bija varbūt pastāstam, kā viņš to sāka. Jā. Viņš ir Latkovskis, mūs viņa paši tā stāstīja ceremonijā, kad viņi vienkārši pēkšņi izdomāja uztaisīt klubu. Viss tas pa nakti notika, un Ogra United reāli ātri tika, un Juris bija pareizais cilvēks tam. Jā, ļoti veiksmīgi arī sadarbībā ar Emīlu izdevās viņiem abiem izdomāt vispār šo ideju, ka Ogrē vajag futbola klubu. Un ļoti veiksmīgi arī sākās viss ar 3. līgu, kur arī ļoti labi startēja, savāc ļoti labus vietējos spēlētājus. Un tad izdevās arī iekļūt 2. līgā. Bet arī ar smagu cīņu pret Albertu 2. vietā mēs palikām, bet tāpat tikām tālāk pārspēlēs. Un 2. līgā jau bija tā, pirmie mači bija neizšķirti, cik atceros. Un neviens mums šeit necerēja, ka mēs būsim 1. līgā, neviens. Mēs to pierādījām. Juris pierādīja, ka viņš var to komandu dabūt augstāk un augstāk. Jā, bija, protams, nebija tādi viegli mači, bet protams, sievi mači vienmēr palīdz arī attīstīties tā kā uz nākotni. Un arī Jurim ļoti labi tas, manuprāt, arī izdevās. Viņš tieši labi savāc to kolektīvu, kas viņam tika dots. Jā, tieši to sastāvu ar vietējiem spēlētājiem pārsvarā. Un nedaudz arī, kad viņi sāk spēlēt 2. līgā, arī pastiprināja ar tādiem spēlētājiem kā Endijs Pērkons, kas bija piemēram ārzemēs spēlējuši. Mārtiņš Čēks, Vecāgens. Jā, Vecāgens bija ļoti labs arī tajā laikā. Un tad jau 1. līga? Jā, un tad jau ļoti veiksmīgi izdevās iekļūt nākotnes līgā, ļoti labi. Bet tur bija pašvakāk. Cīnījās, lai neizkristu ārā Skabārdis un viņa komanda. Es minēju, visu kā pēc plāna bija, viņi saprata visu, kā tur notiek. Un tad šogad Skabārdis parādīja, kas viņš tiešām pa treneri ir. Kāpēc viņš bija pareizais cilvēks Ogrē? Pieķeramies pie nesen kā notikušā. Jā, tieši tā. Aizdītā sezona gan bija tiešām ļoti tāda sīva spraiga, bet šī sezona ideāli, dinamiski, pretēji pilnībā. Bija emocijas, uzvara, neizšķirta. Uzvara, zaudē, uzvara, neizšķirta. Un fināls. Skabārdis bija priecīgs. Skabārdis viņu filmēja, tur viņš tur emocijās, viss bija pēc mača pumpīši šāk darīt, strong coach. Reāli Skabārdis bija tik priecīgs par to. Visi bija par viņu priecīgi. Jāpiemina, ka, protams, sezonas sākums nebija tas vieglākais. Arī bija tādi švaki tie zaudējumi tādām vidusgala komandām, bet pa lielam tiešām ļoti izdevās aizdīt komandu Skabārdim. Bija, manuprāt, Juris arī bija ļoti atraktīvs. Visiem spēlētājiem redzēja, ka baļāja virsū ir tās emocijas. Nav kā kaut kāds, nezinu, treneris. Skatās, komanda zaudē vai vinē, skatās, nekas. Skabārdis skrien pie spēlēm, skrien uz laukumu, dabūna zeltnās no tiesnešiem, viņš par daudz runā. Bet viņš to darīja ar visu savu atdevi priekš Ogres. Jā, viņš tiešām ļoti emocionāls, ļoti komandai palīdzēja. Manuprāt, visiem spēlētājiem viņš arī ļoti iepatikās aizvien vairāk, jo viņš bija tiešām tāds komandas tāds vecākais brālis, es tā gribētu teikt, varbūt tāds vienojošais cilvēks. Un tad, pa Skabārdis laikam arī būs viss. Skatīsimies, vai viņš paliek Ogrē kaut kāds trenera palīgs vai vienkārši štafā paliek. Sakosim līdzi, kas notiks viņu tālāk. Paldies, skaties mūsu video. Tiekamies citos video. Atā.